un Mārtiņam ir jāpiesaka nākamais dalībnieks, un cik es esmu dzirdējusi, tad šis būs diezgan nikns dalībnieks. Mārtiņ, lūdzu. Tieši tā, dāmas un kungi, pie manis ir ieradies skandalozais, tā varētu teikt, skandalozais 34 gadus jaunais brīvmākslinieks, kurš ir sabiedrībā zināms ar savu trako tieksmi pēc popularitātes. Pareizi? Protams. Protams. Policists kungs vārdā Sandis Kiops, proti a.k.a. Niknais. Niknais, kāpēc tad kļička? Nāc tuvāk policists kungs pastāst. Ka, nu, es esmu vienmēr niknis, un nu, niknums vienkārši ir nu, tas labākais, ar ko es varu izpausties. Vai? Es domāju, tas niknums jāsaprot tā, ka tas ir tādā labā nozīmē, nu, ka ne jau, ka es esmu visu laiku dusmīgs, jā, bet vienkārši, ka es esmu, nu, varbūt labāks nekā citas. Bet labāks noteikti, bet ne jau par mani. Labi, es jokojos. Apsteidz vēl, jo policista kungs jau atkal draudu riecirkni. Bet klausies, es tā nedaudz tā pasadēju par tavu vēsturi un tā. Es skatos, tu sāki ar Dāvidu šovu. Tu aizviesi Dāvidu šovu, cik sapratu, tur diezgan daudz runāja par tēmām, kas ir 18+. Un pēc tam tu aizviesi uz šovu Mīli, nemīli. Pēc šovu Mīli, nemīli tu devies uz šovu Precamies. Un pēc tam tu devies uz šovu Kāpēc esmu viens? Kas? Salikums ridījā. Paskaidrots, vai ne? Nu, tur vārdu, es domāju, tur vairāk neko nevajag teikt. Tad vēl aiz vien, es viens, ja? Protams, jā. A tu man gribi iespēlēt draudzeni kādu? Nē, es gribu, lai tu pastāsti par pīlādžogu spērienu. Nu, kā tu man teici, ka tev vajag parādīt, kā jāspēr pīlādžogu spērienu. Jā. Tieši tā parādi man. Kāds noteikti un pastāsti, operators atkāpjas uzmanīgi, mēs atkāpsimies, jā? Vajag ir šovs, kas izpratu jums kameras, asisti vienīgais, nu, par lieta ir tāda, ka varbūt kamera man netlās parakstīt kaut ko tādu, ka es neesmu atbildīgs. Neaizdrausimies, jā. Joks pēriens jādara tā, mazliet atkāpjamies, jā, viss svars uz vienas kājas, jā, un otra kāja brīva, un tad aiziet kamerā. Nu, tad es varu pamēģināt, abra aiziet, vai? 3, 2, un 1. Nu, ko? Ar pīlādžogu spērini, nu triecies augšā un spēr tos visus, kas ir jāspēr, ja? Jā, es esmu Sandis Kiops, jūsu skandalozā zvaigze, jūsu Misters Niknais šovs, man no galvas reibs galva. Jā, jē! Vai visiem ir labi? Nu, es domāju, ka mēs varam arī sākt priekšnesumu. Niknais policists ir ieradies. Rūki saldā! Sniegs jau sniek un putina, malī prieka nav. Dzīveci tu slutinā, mani augstums skauj. Man viss savādāk, man visi tādāk. Es tik pīlā džogā rūktenā. Vai pīlā džogā rūksaldā? Sala pamesta, aizlīstā, wow! Vai pīlā džoga rūpa saldā, kādēļ tu paliki? Viena paka šeit šovā un aizlīstā, visi jautrojamies, saldā, yeah! Pierimis, man jau liekas silds. Esmu visu sapratis, mūš man tāds ir dots. Man viss savādāk, man viss citādāk. Es tik pīlā džoga
rūpenā. Ai, pīvā žogi, rūpes saudā, kāreņi palīdī. Bet šeit neesam aizmirst, visiem ir labi, ko? Tiešām nedzirdu! Tur ir labi! Ai, pīlā žoga, rūpi saldā, kādēļ palīgi? Viena pati ziema salā aizmirst tā. Ai, pīlā žoga, rūpi saldā, viena pati ziema salā pamest aizmirstā. Vai pīlā žoga rūkti saldā, kādēļ tu palīki? Viena pati ziema salā aizmirstā. Sandim tā viennozīmīgi nebija. Pirmā reize, man liekas, uztraucies arī viņš nebija. Sandi, bija uztraucies? Uztraukums vairs nav. Varbūt mazliet bija. Nedaudz. Labi, bet pastāsti, kas tev no šī visa priekšsuma visvairāk patika? Tas skaists spēriens, tā lēkāšana, tā gurnu kustības vai pati dziesma vārdi? Kas bija tas, kas tev patika? Man liekas, ka pasmaidi, ka viņš dziedāja un cik viņš atraktīvs bija reāli. Tas enerģisks viņš ir. Tu liki pasmainīt, fantastiski. Nu, ļoti labi, bet nu, vārds mūsu žūrijai un nu, sāksim varbūt tās no šī gala, sāksim ar Agri. Man nav jautājuma, kāpēc tas viens. Jo es domāju, ka tas enerģijas lādiņš, kas tev ir, ka tā pietiek tev, droši vien, kad vēl kādiem trīs cilvēkiem. Un es jā, nu, ok, es nekomentēšu tālāk. Enerģija vienkārši baisi pārpadaudz, un ja runa ir par priekšnesumu, tad tādā gadījumā es gribētu teikt, ka bez stils arī ir stils. Jā. Tur ir tā lieta, tā ir tīrā improvizācija, tas ir tiek stils. Jā. Tagad tur man negā nekas kopā, bet man, nē, fakts ir tas, ka tu man noteikti neatstāji vienaldzīgi, tas ir viennozīmīgi. Un man nevajag vienkārši šobrīd sāpa no tā, ka es visu laiku smaidīju. Paldies, Agri. Tas arī sasniegums. Super, aplausi. Un turpināsim ar Annu. Anna. Man dzird, ja? Šokar tu esi pirmais, kas ir uznācis uz skatuves ar lielu pārliecību, ar sajūtu, ka tā ir tā vieta, kur tev ir jābūt. Un mēs visi uzreiz pievēršam tev uzmanību 100%. Jāsaka, ka es prognozēju, ka nākamajā vasarā tu varētu daudz uzstāties zaļumballēs. Tu varētu būt top 5-niekā noteikti. Es to jau daru daudzus gadus. Ok, te arī ir atbildi, vai ne, par tev pārliecību. Jāsaka, ka mana sajūta bija, ka es nonācu kādā laika mašīnā un atgriezos kāds 20 gadus atpakaļ. Bet zaļumballēs laikam ir tas fenomens, ka šī te mūzika ir nemainīga gadu desmitiem un visiem patīk un visi dejo. Es domāju gan, ka pīlā žogu praktiski, nu tas nav latviešu, kas nezinu gan arī pīlā žogu, tā es varētu komentēt to visu. Es nezināju. Nu, bet tagad tu zini, jā. Nu, beidot tu kļuvi par latvieti. Man liekas, Sandis varētu jau sākt turpināt vadīt šo raidījumu. Un vēl kāds nē, nav problēma, es skatos, es viss kārtībā. Bet man ir jautājums jau, kas tas īsti ir par žanru, tas ir šlāgers, tas ir disko, vai tas ir, kas tas tāds ir? Nu, tas varētu būt kaut kas, nu, es viņu vienkārši sauktu par kaut kādu, nu, tā kā deju mūziku, ja? Nu, tā kā Modern Talking, kaut kas tāds Laskvija Mai, nu, kaut kas tāds pa vidu, vai ne? Okay. Labi, un turpināsim ar Viktoru, tikai gribu piebilst, vai šī gadījumā nav estrādes žandrs? Piebilst es negribēju, es gribēju oponēt Agrim, man gan likās, ka viss ir ļoti ieturēts stilā. To var teikt, nu, pirms 20 gadiem tā bija vai kā. Vienīgais tērps kaut kā neiederējās, un paldies Dievam, kad netika dziedāts par sēnēm.
Es esmu vienkārši niknājis Mīlicis šodien. Jā. Ā, tomēr. Mīlicis. Man patīk labāk teikt Mīlicis nekā policists. Es sapratu, lai Mīlicis nesavāktu policistu, tāpēc tu uzvilki šo tērpu. Skaidrs. Stilā viss turēts un ieturēts. Man liekas, ka viss bija kārtībā. Paldies. Paldies jums! Sandi. Es atļaušu savākt cepuri, ja? Jā, protams. Pasaki, tu jau teici iepriekš, tu šodien gribēji būt niknis. Tāpēc policijas outfits ir tā, teikt. Policija ir nikna? Vienkārši tā kā man ir ļoti bijušas daudz attiecības ar policiju. Tāpēc es ļoti viņus mīlu, jā, nu katrs saprot, kā to gribi, jā. Tāpēc es arī izvēlējos, nu tā, smuki uzdziedāt viņu tērpā savu pīlā žogu. Bet, nu, policisti īstenībā viņi ir nikni, nu, jebkurā nozīmē.